Mēs esam pludmales volejbolisti Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmēdins. Pirmo reizi Latvijā un visā Baltijā tiek organizēts pludmales volejbola turnīrs Eiropas čempionāta Jūrmala Masters. Latvijā redzēsim visus Eiropas labākos spēlētājus, un arī mēs tur būsim. Tādēļ aicinām visi izbaudīt augstākā līmeņa sacensības Jūrmalā no 20. Līdz 24. Maijā. Tiekamies tur!